Re! Viss ēters ir te! Un pandēmijas aizsargā Saeimas deputāti jau trešo gadu strādā attālināti. Parlamentārieši gan uzsver, ka arī šajā laikā dodas uz Saeimu, tāpēc daļa no viņiem joprojām saņem dzīvokļu un transporta kompensācijas. Iemesli, kādēļ nevar strādāt attālināti un ir jādodas uz Rīgu, katram ir citi. Par to vairāk stāsta Madara Līdzīte. Deputāti par savu darbu saņem algu, taču viņiem ir tiesības saņemt arī kompensāciju par ceļa izdevumiem vai dzīvokļu īri. Kompensācijas apmērs atkarīgs no dzīves vietas. Jo tālāk no Rīgas parlamentārietis dzīvo, jo lielāka nauda pienākas. Par pērnā gada decembri viena no lielākajām kompensācijām saņēmusi ārpus frakcija deputāte no Saldus Ramona Petrāviču. 750 eiro dzīvokļu īrei un 100 eiro transportam. Es tērēju gan īreju, gan transportam. Kā man īra jāiziet lielākā daļa, tad transportam, protams, es piemaksāju pati. Katru nedēļu notiek drošības komisijas sēde, kas tikai notiek klātienē, jā. Bet, protams, es arī katru nedēļu tiekos ar cilvēkiem, un nu, man ir tiešām vajadzīgs būt šeit, satikt, dodos tāpatās uz frakciju, gan no turienes arī strādāju. 789 eiro kompensācija saņēmis saskaņas deputāts Jānis Grišāns, kura dzīves vieta ir Rēzeknē. Visus 3,5 gadus katru pirmdienu no rīta. Pus astoņos ar esmu kabinetā. Es arī rakstu kaut kādus priekšlikumus, un tur ir vajadzīgi arī juristi, kuri mums ir. No mājām viss izdarīt, tas nav iespējams. Nē, nu var jau sēdēt mājās un neko nedarīt. Nu, Rīga ir dārga dzīvošana. Tas pats transports, ja tu kādreiz brauc, tev divi trolejbusi. Nu, tur ir dārgāk. Liela pilsēta. Attīstībai par deputāts Mārtiņš Štenis stāsta, ka pērn valsts ieņēmumu dienests pārbaudīs, vai tiešām deputāts dzīvo dzīvoklī, par kuru tiek tērēta nodokļu maksātāja nauda. Pārkāpumi neesot konstatēti. Es tērēju dzīvoklim, ko īrēju Rīgā, un vidēji viena bāka degvielas, ko es braukāju. Es esmu viens no retajiem, varbūt ne tieši pēdējos mēnešos, bet... kas strādāja no Saeimas, jo es esmu referents daudziem likumiem bijis, un tad man ar to mājas internetu ir tā švakāk. Vismazāko kompensāciju saņēmis deputāts un satiksmes ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Butons no konservatīvajiem. 20,7 eiro, un tā ir cena par etalonu 20 braukšanas reizēm, un izmantoju braukšanai pārsvarā uz darbu satiksmes ministrijā. Kāpēc pats nevar atlicināt no aldziņas 20 eiro? Varu, bet tādā veidā cilvēki neuzinās par to, ka arī augstas amatpersonas var pārvietoties ar sabiedrisko transportu, netiktu nekādas ziņas par to atspoguļotas, un tādā veidā es kā satiksmes ministrijas pārstāvis labprāt reklamēju, ko līdz šim ar visu laiku esmu darījis, pārvietošanos ar kājām, velospēdu un sabiedrisko transportu. Saeimā vairāk kārt apspriest iedzīvoto iniciatīvu par parlamentāriešu transporta kompensāciju aizstāšanu ar sabiedriskā transporta biļetēm. Taču pagaidām politiķi nesteidz šo sistēmu mainīt. Madara Līdzīte, Latvijas televīzija.